Tokijas olimpiskās spēles ir pārceltas. Daudziem tas ir bijis pārsteigums. Piemēram, Latvijas olimpiskās komitejas prezidents Aldons Bļevskis bija ārkārtīgi pārsteigts, ka nav bijusi ierastā kārtība, ka tur Japānas premjeras ir paziņojis un tikai pēc tam ar otro, trešo piegājienu starptautiskā olimpiskā komiteja ir izsūtījusi savus vēstules. Bet skaidra lieta, nu Japānā taču notiek spēles un premjeras, kas ir atbildīgs par situāciju, viņš redz. Ja, ja Kanāda atsakās, Austrālija atsakās, nu tā deklaratīvi pasaka, ka mēs nepiedalīsimies. Lielbritānija arī bija zemajā startā. Skaidrs, jā, spēles ir jāpārceļ, jo šī te pandēmija, vīrus, tas plosa daudzus plānus un attiecīgi, nu, tur kas tās pa spēlēm, ja, tāds piekariņš. Nu, lūk, vai tā ir liela traģēdija? Olimpiskās spēles tiek pārceltas, kas tur plāni, kaut kas jāpārskata tam līdzīgi. Nu, manprāt, ka šobrīd olimpisko kustību kopumā ietekmēs šis vīruss kādā ziņā. Nu, šis festivāls, kas ir it kā pārdzīvojis kaut kādu gadsimtu, par antīko pasauli nerunāsim, jo tur vēl vēsturnieks strīdas, kurš tur ko ir metis un grūdas un tam līdzīgi. Ja, bet ja mēs skatāmies uz mūsdienu laikmetu, kurā olimpiskās spēles ir tikuši pielietots, tad šo spēļu komercializāciju jau ir palikusi diezgan nebaudām. Un arī tas skaitā arī drošības pasākumu, kas aptver spēļu rīkošanu, cik tas viss izmaksā Japāņiem. Nu, ja, piemēram, iztēloties Japānas cena, Tokijas olimpisko spēļu cena ir Latvijas valsts budžets. Nozīmē, Latvijas valsts nav šajums olimpiskās spēles, ja, nu tā līdzībās runājot. Un noteikti olimpiskai kustībai arī ir jāmainās. Vīrus palīdzēs mainīties olimpiskai kustībai, jo tas patiešām ir komiski, cik daudzos gadījumos valstis mēģina pieteikt sevi uz olimpiskās skatuves ar centību, ar kaut kādiem sporta veidiem, ar kaut kādām marginālām aktivitām, kas ir absolūts murks. Un ja mēs noliekam blakus, piemēram, te pat vīrusa laikā video, kur puikas žonglē ar tualetes papīriem vai met kūleņus, jā, arī tas varētu būt olimpiskais sporta veids, jo ar ko izceļas, piemēram, šķēpmešana, lodzrūžana un tam līdzīgi. Ar ko tā būtu savādāk? Attiecīgi tikai ar to, ka tas notiek zem piecapļu zīmes un tur ir tiesneši. Mēs noliksim tiesneši blakus tiem, kas žonglē ar tualetes papīru. Un būs arī mači, un arī varēs radīt tiešraidēs, un arī būs uzrunas, un var nest lāpu un tam līdzīgi. Nu, var sakot, olimpiskās spēles, kā viss sports kopumā, kā visa popkultūra kopumā piedzīvos pārmaiņas, un tas ir labais. Tas ir labais, jo jāizdzīvo ir, nu, kā visos gadījumos, jāizdzīvo ir tiem, kas var sevi uzturēt. Visi pārējie, tā ir nu, tāda sociāla palīdzība. Un te ir redzams sportā, ka lielās līgas droši vien, ka paliks, nu, tās profesionālās līgas, kas saucās, piemēram, NBA. Jā, NBA. NBA tā dzīvo spēja kaut vai raksturējama ar to, ka viņi pirmie uzreiz pieņem lēmumu. Uzreiz pieņem lēmumu, ko mēs darīsim šajos krīzes apstākļos. Liela daļa no organizācijām vispār nesaprata, kas notiek, kāpēc notiek, ko darīt, atskatījās. Piemēram, Starptautiskā hokeja federācija vēl līdz šim brīdim ir tādā, nu, uz tādas apjukuma robežas dzīvo, kāpēc viņiem vajadzēja šogad atcelt pasaules čempionātu, kāpēc nē un tam līdzīgi. Ja. Attiecīgi, krīzes vai vīrusa apstākļos mēs redzēsim spēlētājus, kas paliks un dzīvos. Mēs redzēsim arī tos, kam vienkārši jānoiet no skatuves un tur nebūs nekāda diskusija vairs. Stāsts par to, ko olimpiskā kustība tagad darīs, faktiski ir gandrīz vai otršķirīgs, jo kāda starpība, kad notiek olimpiskās spēles, kurš ir ieņēmis galvā, kad ir izjaukts kaut kāds cikls, un tagad cilvēki par to pārdzīvos, un tagad nākamgad būs lielākas problēmas, vai nekad tas nav bijis, kā, nu, ka tur ir pa 4 gadiem, bet tagad būs tur 3 gadu cikls un tamlīdzīgi, un tad sportistiem jāpārplāno, nu, veči, ko jūs darat, nu, kas tas ir, ko jūs ikdienā pieprotat, ja tā ir skriešana, lēkšana, trenēšanās, nu, kas tur ko pārplānot, vienkārši dariet to, dariet šīs lietas un viss, un jūs teiksiet, jā, mums izsita no līdzsvara šī vasara, jo mēs bijām sapratuši, ka varēsim tagad būt labākajās sportiskajās formās, nu, dzeniet tās lietas prom, jā, dzeniet tās lietas prom no sevis un jo ātrāk, jo labāk, jo šajā te popkultūras laikmetā izdzīvos tie, kas patiešām spēs nodrošināt savu klātbūtni vai savu misiju paši.
Jā, nevis skatīsies atpakaļ uz valsti un teiks, kas te tagad notiek, kāpēc te mums kāds nepalīdz un tam līdzīgi. Ja? Arī tas noteiks cilvēces nākotni un civilizācijas kaut kādu pielietojumu, jo nu, ir vajadzīgs zelta sietiņš, kas izsajā dažas kroplības, kas mums apkārt, vai anomālijas, kas mums apkārt šajos gados ir bijuši. Ja? Jā, tā cena iespējams ir ļoti dārga, bet ja tā paskaita, cik kari paņem cilvēku dzīvības, kaut kādas citas katastrofas, ja? Nu, tad vīrus, jā, nu, vīrus arī tā. Tā cena ir pietiekami nopietna. SOK prezidents Baks saka, atcelšana iznīcināt olimpisko sapnu 11 tūkstošiem sportistiem. Neko tur neiznīcināt. Ejam prom no šīs retorikas, ka kāds kaut kam gatavojas un kāds kaut ko iznīcina. Jo neviens pirmkārt nespiež nodarboties ar šo lietu, kas sabiedrībai lielā mērā šajos apstākļos ir diezgan vienaldzīgi. Kāpēc? Jo var iztikt. Veči, var, un es atvainojos dāmas, var iztikt bez sporta kopumā. Protams, kad ir ļoti patīkami pavadīt brīvo laiku, vienam pie tālrādes, citam kaut kur sacensību tribīnēs, vēl kāds varbūt skrien uz totalizātoru kantoriem un tur dreb līdz par savu likmi, ja? Bet kopumā mēs redzam, ka var iztikt bez daudzām lietām, tai skaitā arī bez sporta, tai skaitā arī bez virknes kultūras pasākumu, kas Latvijā ir bies kā tik turies, ja? bez teātriem, tam līdzīgi. Ja? Protams, ka šajos apstākļos mēs katrs atbildam arī par savu garīgo stāvokli un attiecīgi meklējam lietas, vietas un avotus, kur šo garīgo pasauli bagātināt. Ar fizisko mums jātiek ir galā. Ja kas uzroka dārzu, nokrāsojiet sētu, palīdziet vecvecākiem, nezinu, ko tur vēl izdarīt viņu mājās un piemājās. Taču tas, kad tiek grauc kaut kāds sapans, lūk, šī ir tā lieta, ko vajadzētu beidzot ielāgot, ka neviens nevienu nespiež nodarboties ar sportu. Tā ir brīvprātīga lieta. Jūs esat izvēlējušies, beidziet kaitināt pārējos cilvēkus ar sapņiem, jo, nu, pareizi jau teica viens spāņu ārsts, nu, ja jūs gribat zināt, kas notiks ar vīrusu, paprasiet Ronaldo un Messi, viņiem maksā miljonus, ārstiem maksā daudz mazāk. Ja. Kāpēc jūs maksājat viņiem miljonus? Arī jau tiem, kam ir nauda, neviens nespiež maksāt, bet tas, ka tā sports lielā mērā ir ap proletariātu, tā kā savā veidā iedzīvojies, ja, nu, tas arī ir interesanti. Kā šīs līgas izdzīvos, kā šie cilvēki, kas gāja uz futbolu vai apmeklē kaut kādas pasākumus, kas saucās līgas čempionāti, ko viņi darīs pēc krīzes, kad būs daļa no tām lietām bankrotējuši? Kur viņi liksies, viņiem jau pašiem būs darbiņš jāmeklē. Viņi neskries uz stadioniem, neteiks, mēs gribam bišķiņu tā kā veldzēties futbolu apritēt, nu tā kā vērojot no malas. Nē, viņi to nedarīs. Viņi meklēs darbu. Ja, līdz ar to vēlreiz pasvītroju, var iztikt bez ļoti daudzām lietām. Tā ir skaitā arī bez sporta, bez profesionālā sporta. Kā balzāms dvēselē izskan Staņislava Olijāra vārdu. Atgādināšu, Staņislavs Olijārs ir bijušais barjeras skrējais. Atkal jau var pasmaidīt 110 metri barjeras. Nu, 110. Vēstures maidari par to, kāpēc 110, kāpēc ne 100, bet nav svarīgi. Jā. Kopumā barjeras skriešana pilnīgi nelietderīgi nodarbošanās, izņemot tikai to, ka cilvēks skrien un mēs skaistam soļus. Ja finišē kāds pirmais, apskatamies, cik tu rekordam. Super, viņš nenogās barjeras, nenogās, viņam ir ļoti laba tehnika. Izcili, viss kārtībā, tik tālu, viss ļoti labi. Olijārs patiešām šajā ziņā bija talantīgs atlēts, taču šobrīd viņš savu nākotni grib saistīt ar politiku un tāpēc viņš kā potenciālais Rīgas domnieks, jo viņš vēl nav nokļūs tur, bet neiespējams nokļūs, viņš startē no GKR un tāpēc viņš, es domāju, līdz tai dienai, kad notiks vēlēšanas, diezgan bieži rakstīs sociālos tiklos kaut kādas pārdomas. Ja? Šīs ir tikai pirmās, ko es citēšu, ja? bet kopumā mēs vēl sagaidīsim lietas no viņa daudz un dikt. Tas nav slikti, ja cilvēks sēž rakst un domā, tas ir ļoti labi. Ja? Tas nozīmē, ka viņš ir dzīvs. Savukārt attiecībā uz šo laiku Olijārs saka tādu, un to viņš saka par sportu, ja? Sportists. Šis ir absurda teātris, kurā iesaistīts liels skaits cilvēku. Ir apstājies. Šis absurda teātris ir apstājies, tad nu, popkultūra. Un izrādās, ka neviens nemirs no tā, ka nav skatījies kārtējo Čempionu līgas spēli vai Ziemas pasaules čempionātu viedlietikā. Mūsu uzmanība tiek pievērsta tam, kur dodas mūsu dzīve. Un Olijārs, es visu to garo citāt neatkārtošu, bet viņš vēl teica tā, man likās, ka es kādreiz nodarbojos ar kaut ko ļoti svarīgu. Nu, un pareizi ir stāsts, ļoti pareizi. Dažkārt līdz šim atklāsmēm cilvēki pat nenonāk. Viņi arī nodzīvo līdz mūža izskaņai un ļoti napmierināti vēl
grozās un nero citus un stāsta, ka viņi ir bijuši baigie, ja, viņi stāvējuši uz kaut kādiem piedestāliem, tad, kad viņiem pavaicā, ko tu dzīvē esi izdarījis? Nu kā, es taču esmu olimpiets. Nu un? Ko tu esi izdarījis dzīvē? Tu esi kādu izglābis? Nē. Labi, tu esi uzcēlis kaut ko. Nē, izrās ģimenes ar tur lielākā daļa no viņiem nemāk izveidot, nesaprot kā vai arī pamet. Nu, var sakot, Olijāra vēstījums bija ārkārtīgi gaumīgs un precīzi šajā laikā trāpī kā naglai uz galvas.